Augsts godātais priekšsēdētāja kungs, cienījamie godātie kolēģi, nevar nekāpt tribīnē un neatspēkot, man tā liekas, to ievirzi, ko mēģina daži politiķi par šo tēmu attīstīt šajās debatēs, tīri emocionālo piesātinātību, apelēt pie, teiksim tā, kas ir vecāku empātijām pret bērniem, un tieši visu šo valsts aizsardzības dienestu runāt par un ap bērniem. Bērni tiek definēti vecumā līdz 18 gadiem. Mēs varam runāt par jauniešiem, bet no 18 gadu vecuma mums jārunā par sievietēm un vīriešiem. Tie ir jau pieauguši cilvēki, kuri sasniedzot 18 gadu vecumu, kļūst par pilntiesīgiem, gan ar atbildības jomu apveltīti sabiedrības locekļi, kas var pieņemt savus lēmumus un atbildības. Jā, vecāku dimensija var spēlēt lomu, bet nevajag apelēt pie šī jautājuma. Tas, ko minēja, ka Latvijas jaunieši un sabiedrība X stundā būs gatavi aizstāvēt valsti, ka šis nav nepieciešams, ko mēs tagad virzam. Kā tad viņi aizstāvēs? Ar dakšām? Vai ir kaut kādas militārās iemaņas arī tajā X stundā apgūt un zināt prasmes attīstīt, kaut arī minimālajā apjomā, ko valsts aizsardzības dienesta programma apmācība arī paredz 11 mēnešu garumu. Un es atkal, te būs vairākas lietas, ko mēs esam jau runājuši šī likumprojekta izstrādes pilnveidošanas kontekstā par citiem alternatīviem dienestiem, kas nav tikai bruņoties spēki, tā ir arī zemesardze. Tajā skaitā tie ir ļoti daudz vektori, kas attiecās vēl uz tādiem emocionāliem apzīmējumiem, ka mēs liedzam tiesības dzemdēt. Tā izskatās. Palasiet likumu. Likumprojektā ir rakstīts. Sievietēm brīvprātīgi. Brīvprātīgi. Es vēl neesmu saticis vīrieti, kurš spētu dzemdēt. Ja jūs tādu pazīstat, tad aicinātu arī to iestrādāt un atsauc arī vērst uz šādu gadījumu, vismaz pasaules pieredzē. Varbūt filmās, Holivudas filmās izspēlē tādu scenārijas, ka vīrietis dzemdē, bet līdz šim es neesmu saskāries modernajā zinātnē ar šādu iespēju. Kolkungs, pieturēsimies pie priekšlikuma, lūdzu. Jā, priekšlikums. Un par atbildību. Jebkurā gadījumā es domāju, ka mums vajag ieklausīties Judina kunga argumentācijā, kas ir tiesība eksperts, kur noteikti, ja valsts nosaka pienākumus, tad arī nosaka atbildību. Tā ir jebkuru jomu, jebkuru nozari. Tas ir savā ziņā arī tāds sociālais līgums, ko noslēdz. Arī līgumos ir paredzētas atbildības. Šeit es runāju, pieņemsim, ar uzņēmējiem. Daudz deputāti ir bijušie, esošie uzņēmēji, kas zina, ka jebkurā līgumā, jā, ir atruna, ir vienošanās, bet ir paredzēts arī, ja viena puse nepilda vai pārkāp, ir noteikta atbildība. Un es domāju, arī šajā gadījumā ir noteikta atbildība, un parlamentārais sekretārs jau minēja, kādos gadījumos šāda atbildība iestājas. Un nenozīmē automātiski kriminālu sodu un personas atrašanos aiz restēm. Es aicinu atbalstīt šo.